Tēriņš, kistē gota. Mēgoma līvot labs azūmas mierlikisti. Mēgopam līva kilda. Mēglolam lolidi līva kielkaks. Mēglēma randa. Mēsielam skolas. Ieskolum tasā ir ēl. Misu mirē? Irē un mikš līva dranda kielišt. Vai sevam līvot kilā? Nē. Irē un līvot kilā. Mingist vēl attau līvot kilā. Vai teikt tātad tieda? Nē. Es tikko nesapratu, vai jūs sapratāt? Mēs esam lībiešu bērnu un jauniešu namatas mielinkas dalībnieki. Mēs esam apguvuši lībiešu valodu. Mēs dzīvojam Mazirbē un gribam jūs iepazīstināt ar 12 lībiešu piekrastes ciemiem. Katrā no tiem ir kas ļoti skaists, ievērojams un atpazīstams. Ešmi līvot kilā un lūž. Sev pitkā kilā surmie randas. Lūž jau pizā vailung sitāmēk. Sev kim metert kordit.